Mēs esam arī beidzot sasnieguši Japānu. Apartamenti diezgan šauri, ejam apskatīties. Es gatavs iet ielās. Pavisam noteikti. Kā tu jūties šajā lielajā istabiņā? Gandrīz var aizsniegt cienas. Bet šis jau nav tik traki, citiem viss dzīvoklis ir tik liels kā no šī viesnīcas istabiņa. Mans istabums pašiem sava nav jādalās. Mēs dzīvojam Ginzā, kas nav gluži tāds turistīgais centrs, vairāk tāds ar iepirkšanās centriem un augstceltnēm. Un te ne tikai ielas ir ārkārtīgi tīras, bet arī logi. Pirmie iespaidi par Tokiju ir sterili. Patīk tīra vieta. Smēķiet arī viņi drīkst tikai konkrētās vietās. Redzējām parkā speciālu būdiņu. Ļoti forša noskaņa, jo novembris arī Japānā ir Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Tirdziņi jau, kā redzam, ir ārā. Bet šodien, tā kā debesis ir pilnībā skaidrs, bez neviena paša mākonīša, nolēmām uzbraukt Tokio Skytree, augstākajā Tokijas tornī. Mēs esam reģistrēti it kā 2, bet tas 2 nozīmē, ka tevi sāks laist iekšā un tālāk stāvēs diezgan ilgā rindā. Ir 2 dažādi stāvi, kur var uzbraukt. Pirmais ir 350 metru augstumā, un, ja tu esi gatavs vēl nedaudz piemaksāt, tad uzdīs vēl 100 metrus augstāk, un kopējā summa ir ap 20 eiro. Un tur kaut kur ir kalns Fuji. Jābūt ļoti veiksmīgām, lai viņu redzētu perfekti, bet mēs redzam kontūriņus, kas jau ir baigi labi. Saklausījos no draudzenes, ka visur esot zīmodziņi visos apskates objektos. Un nevarot atrast nekur blociņus, tāpēc nopirku pašu pirmo, ko varēja atrast. Šis ir plānotājs un dabūju savu pirmo zīmodziņu. Nu, skaisti! Ja grib kaut ko pielaikot, ir arī attiecīgi jāuzvedās ar apaviem, ieeja aizliegta. Tiešām esam kā ielas. XL, jā. Atnācām vakar gaismās paskatīties uz senāko budistu templi Tokijā. Pats templīts gan ciet, bet apkārtne ir pietiekami skaista arī vakarā. Vai tu zini, ko tie cilvēki tur dara? Nav ne jausmas. Es zinu, ka tur jāiemet ar 100 naudiņas,
Un tad kaut kādu atbildi laikam iegūsi. Tur tu savu laimīti izvēli. Krati to kastīti, tad tu izvēlies, kurās durtiņās tev ir jāmeklē sava laimīte. Un varbūt laba, slikta vai laikam vidēja. Īsti neatceros. Slikto var piesiet šeit, lai nepiepildās. Labo paņem līdzi, bet mums nav skaidrs naudiņas. Tāpēc mēs to nedarīsim. Apple Pay nepieņem. Diemžēl. –25. diena ceļojot pa Āziju. Šobrīd Tokija. Nogurums nedaudz ir jūtams. Nevienu brīvdienu neesam īsti paņēmuši. Jā, bet ir jāsaņemās, jo tomēr Japānai mums nav daudz laika veltīts. Un šodien iesim apskatīt Imperatora pili, kas tāds centrālais vēsturiskais objekts pilsētā. Paskaties, cik tā zāle ir perfekta. Tik blīva, perfekti nopļauta un koki arī perfekti. Skaisti! Ieejas maksas nav, bet somas gan pārbaudīs. Tu gribi teikt, viņi lasa šādi, virsraksts, teksts un paraksts? Jā. No augšas uz leju, no labās uz kreiso. Sašitums kādam. Domā, tie ir pomelo? Un tie ir apelsīni? Es tās ļoti skaistas. Nezinu. Ir pagaršot? Jā. Šeit var redzēt, kāpēc koki izskatās perfekti, jo katrs nokultušais zariņš tiek novākts. Mainām Tokijā viesnīcu un ļoti interesants sazināšanās veids, kā izsaukt recepciju. Jārunā par rāciju. Hello, I would like to check in, please. Aldis pateica, ka mūsu viesnīca ir pārāk maziņa istabīga, tāpēc man ir jāatrod lielāka. Cerams, ka būs lielāka, citādi es dabūšu pa biksēm. Mūsu lifts atved tieši uz mūsu stāvu. Burtiņi bīdās. Būs gana liels, es tā ceru. O, jā. Te vismaz sienas nevar aizsniegt ar abām rokām. Mēs vairs nekausamies par vietu. Te var vairāk gulēt. Nu, te var kāds pievienoties, mums daudz vietības. Būs mums arī veļas mašīna, leduskapis. Un, ja tomēr kāds viesis atbrauc, te ir arī privātums. Durvis aizbīdam ciet. Es tev redzu. Palūrēs. Nu, kas tev liekas visinteresantākais Tokijā? Ļoti tīrs, kulturāli. Paldies, šādi. Organizētība.
Bet ir jāpielāgojas, ir jāiet tāpat kā jābrauc pa kreiso ceļu pusi, tāpat arī jāiet pa kreiso ceļu pusi, citādi cilvēki skrien virsū. Protams, tur, kur ir turistīgākās vietas, tur tas ir baigais bardaks, jo daudz turistu visi grib iet pa labo pusi, vietēji grib iet pa kreiso pusi, kas ir interesanti arī ejot, un tā kā neviens neēd un nedzer, ir jāstāv maliņā smuki. Sabiedriskajā transportā viņi neēd, nerunā pa telefonu, un turpat ir reklāmiņas, kad iekāp sabiedriskajā somu lietas priekšpusē, lai netraucē apkārtējiem. Tā ka viņi tiešām daudz domā par citiem. Jā, tieši mugursomu, tā kā ķengurs staigā. Metro cenas te ir patīkams, pārbraucot pāri visai pilsētai, cena aptuveni 1 eiro. Šī ir liela pilsēta, šī nav maza pilsēta. Man ļoti patīk tā drošības sajūta šajā valstī. Vispār tas esot tikai drusciņi zem 3000 bezpajumtnieku. Un uz 22 miljoniem cilvēku tas, manuprāt, nav nekas. Un mēs viņus arī neesam nevienu vēl redzējuši. Laikam redzēt bezpajumtnieku Japānā ir kaut kas ļoti īpašs. Un policija arī ir uz katra stūra viegli pieejama, kas rada arī papildus drošības sajūtu, ja nu tomēr kaut kas mazas staciņas kā šī var redzēt vairākās vietās uz ielām. Sabiedrība tiek audzināta tā, lai visi justos droši, viens otram palīdzētu un domātu par citiem, ne tikai par sevi. Līdz ar to vispār tas kopējais iespējas un sajūta šeit jau ir pilnīgi savādāks nekā varbūt kādā citā blīvi apdzīvotā vietā. Aldis ir ļoti nemierīgs vispār. Viņš jau ir izstaigājis nezinu cik dažādas elektronikas veikalus. Izrādās Japānā 17. iPhone visur ir iztirgots, tātad nav vispār pieejams, izņemot Apple veikalos. Un tagad viņš man grib ievilkt vēl vienā tādā. Kanādā Apple iPhone Pro 17. ir lētāks krietni nekā Latvijā, un šeit ir nedaudz lētāks vēl nekā Kanādā. Man liekas, ka tev nagriez viņa nopirkt. Ir stulbi nepirkt, vai ne? Video kvalitāti vajag, vai ne? Nu, tas jāprasa mums skatītājiem. Gan jau, ka viņi teiks, ka jā. Tātad vajag 17 Pro pirkt Japānā vai braukt uz Kanādu, ja vispār tērēt naudu Latvijā? Neatturējos. Tagad būs skaisti video. Tev arī tādu vajag, lai mums smukāk video abiem Es vēl sanāk. padomāšu. Ejam, jāpagaršo ir suflē pankūciņas, kas ir Japānā ļoti populārs. Kas Japānā ir ļoti populāri un noteikti laicīgi jāplāno, tās ir zvēriņu kafejnīcas. Ir gan sunīši, gan kaķīši, gan dažādi citi dzīvnieciņu, jūras cūciņu, ķirzaku kafejnīcas. Bet vēlams laicīgi to rezervēt. Var arī tikt tāpat, mēs tikko vien apskatījām, bet, protams, tur ir jāiztērē noteikti summa. Un mums īsti laikam nav šobrīd intereses ar tiem zvēriņiem ņemties, bet izskatās ļoti mīlīgi. Cik tur bija tās naudiņas, lai redzētu kapibaras? 4000 jeb 20 eiro no cilvēka.
Dodamies uz pasaulē noslogotāko krustojumu. Shibuya Crossing. Jā, tur tiek ziņots, ka vienā zaļās gaismas ciklā šķērso pat 2500 cilvēku šo krustojumu. Mēs arī iesim. Nebija tik traki, neviens virsū neskrien. Jāsagaida rush hours, laikam. Nu, man liekas, ir jau tuvu 5, man liekas, šis jau arī ir. Nu tā, ja negribas tērēt lielas naudas par visādiem skaistiem torņiem, šeit Tokijā var vienkārši uzbraukt valdības ēkas pašā augšā uz observatoriju deku. Pirmajā ēkā atrodas, un tas ir bez maksas. Skats, protams, nav tas pats augstākais, bet ļoti smuki tik un tā. Neesmu bijis senajā Japānā, bet tāda sajūta, ka šī atgādina to, kas varētu būt senā Japāna. Tāda šaura, saspiesta. Nu tāds Vietnams vibes nedaudz. Tikai tīrs. Tikai tīrs, smaržīgs un nekur nav piečurāts. Veltījums mūsu draudzenei Kristīnai, kam ļoti garšo moči, jeb japāņu deserts. No rīsu, tādas kā pastas, es viņu saucu par gumiju, un iekšā šajā gadījumā ir mačas krēms. Man šie deserti negaršo, bet es mēģināšu tiem pierādīt man pretējo.
Piedod, Kristīne. Es varu, bet nav mans.